Sveicināti! Šajā video apskatīsim uzdevumu gaisa mitrums. Tad iepazīsimies ar situāciju, kas mums ir dots. Tad mums ir dots istabas tilpums, kas apzīmēts ar lielo V. Ar mazo T apzīmē gaisa temperatūru istabā. Šoreiz mazā R vietā ar grieķu burtu Fi ir apzīmēts relatīvais gaisa mitrums. Mazo P burtu ūdens tvaika par celspiediens gaisā, P nullīte. Ir piesātināta ūdens tvaika parcelas spiediens gaisā. Ar grieķu burtu ro apzīmēts gaisa absolūtais mitrums, jeb ūdens tvaika blīvums. Mazais M apzīmē ūdens tvaika masu istabā. Un ar T ar indeksu R apzīmēts rases punkts. Uz metāla priekšmetiem sāk parādīties rasa. Manā gadījumā ir dots tilpums, temperatūra istabā un ūdens tvaika parcelas spiediens gaisā. Ar ko tad sāksim? Šajā uzdevumā ļoti jāizmanto ir parcelas spiediena ūdens, tad parcelas spiediena blīvuma tabula, kas ir atrodama vairākās uzziņu literatūrās. Es šoreiz paņēmu šādu grāmatu, un šeit tad ir redzami piesātināt ūdens tvaika parcelas spiediena blīvuma. Šo tabulu izmantošu turpmāk. Un tātad pirmkārt, ko es daru? Es pēc dotajiem lielumiem redzu, ka man ir dota temperatūra istabā, un pēc temperatūras istabā no tabulas nolasīšu ūdens tvaika parcelas spiedienu šajā temperatūrā. Tas būs tas P nullīte. Tad skatos 23 grādi pēc Celsija, 23 grādi pēc Celsija lūk šeit. Parcelas spiediens ir 2813 paskāli. Tātad P nullīte ir 2813 paskāli, un to es nolasīju no tabulām, tabulas, kuras sauc piesātināta ūdens tvaika parcelas spiediens un blīvums. Pēc šīm tabulām es atradu šo te piesātināto tvaika parcelas spiedienu. 2813 paskāli. Nu, var, protams, arī otrādi darīt. Ja tev, teiksim, dots šis te P nullīte parcelas piesātināta ūdens tvaika parcelas spiediens, tad tu vari atrast arī temperatūru. Tad rīkoties pretēji. Labi, nākamais mums ir šajā visā uzdevumā viena vienīga formula, kā atrast relatīvu gaisa mitrumu, kas mums ir apzīmēts ar fī. Un tātad formula mums ir šāda, vai arī mēs tātad blīvumus dalam vienu ar otru. Nu, protams, beigās mēs pareizinam arī ar 100, lai iegūtu atbildi procentos. Šajā formulā tad šobrīd izmantosim pirmo daļu, kur tātad relatīvais gaisa mitrums ir parcelas spiediens telpā pret piesātināto parcelas spiedienu. Uzreiz pareizināšu ar 100, un tieši vajadzīgs arī relatīvais gaisa mitrums, līdz ar to atliek savietot skaidrs formulā. 1500 dalīts ar atrasto tabulās vērtību 2813 paskāliem un reiz 100. Tātad izreitināsim, cik tas ir. 1500 reiz 100 dalīts ar 2813. Tātad aptuveni 53% ir relatīvais gaisa mitrums. Pagaidām es nedzēsīšu šo vērtību noslēs, izvairītos no nopiļošanas kļūdām. Un tātad trešā darbība. Skatoties pēc lielumiem, varētu mēģināt atrast blīvumu. Tā, bet lai precīzāk būtu, es pirms atradīšu blīvumu ro nullīte formulā, kas tātad atbilst piesātinātam tvaikam. Un
attiecīgi skatos pēc savas temperatūras 23 grādi pēc Celsija. 23 grādiem pēc Celsija attiecīgi atbilst 21,1 reiz 10 mīnus 3 kilograms uz kubikmetru. 21,1 reiz 10 mīnus 3 kilograms uz kubikmetru šī vērtība un attiecīgi, ja to es nolasīju tabulu atkal, tabulā, es jau nosaukšu par piesātināta ūdens, tvaika, parciāla spiediena un blīvuma. Tātad tabula PU, T, PU, B. Tāpat tikas pirmajā punktā. Un pielietošu vēlreiz šo pašu formulu, tikai tagad to otro daļu. Blīvums pret piesātinātu blīvumu reiz 100. Attiecīgi jāpārveido, man vajadzīgs ir blīvums. Uzlikšu visus daļas vītras vienas. Un tātad blīvums ir vienāds. Šos es sareizinu. Relatīvais gaisa mitrums ir reiz piesātināts. Ūdens tvaika blīvums un dalīts ar 100. Un atliek savietot skaitļus. Tātad tie mani 53%, kurus es nenodzēsu, lai izvairītos no nopļošanas kļūdas. Reiz atrastais tabulā 21,1. Reiz 10 mīnus 3 kilograms uz kubikmetru un dalīts ar 100. Daņem, ka būs arī aptuvens rezultāts. Tātad šis skaitlis reizinam ar 21,1 reiz 10 mīnus 3 pakāpē. Un to visu dalam ar 100. Tātad ir 0,011. 3, atstāšu 3 cipars aiz komata zīmīgos. Tie ir kilogrami uz kubikmetru. Atkal nenodzēršīšu, varbūt noderēs šī vērtība. Tad 0,0113. Un tālāk attiecīgi, tā šis man ir, ceturtā darbība. Tātad, ko man vēl te ir jāatrod? Man jāatrod masa un rases punkts. Rases punktu mēs varēsim atrast pēc šīs vērtības, blīvuma vērtības. Tātad, ja mums blīvums ir 0,0113 kg uz kubikmetru, no, tātad tie ir pareizinot ar 1000 komats pārceļās 1, 2, 3 vietas, 11,3 grami. Uz kubikmetru, lai nebūtu tā pakāpa 10-3, lai es uzreiz varu tabulā skatīties skaitļus, tātad 11,1 tuvākais, tie ir 13 grādi pēc Celsija, tad no šeiens, pēc atkal tām pašām tabulām PU, T, PU, B, rases punkta temperatūra ir 13 grādi pēc Celsija. Rases punkta temperatūra, tas nozīmē, ka pie šīs un zemākas temperatūras metāla virsmām veidosies virsū kondensācija prasa. Tad, ja mana istabas temperatūra no 23 grādiem pēc Celsija nokritīsies līdz 13 grādiem vai zemāka, tad man virsmas aprasos. Nu jā. Un pēdējais, kas mums ir pats vienkāršākais palicis, oj, netur ierakstīju 13. Jā, tad grādi pēc Celsija pats vienkāršākais mums ir palicis dabūt blīvumu. Un blīvuma formula ir tātad masa dalīts ar tilpumu. To mēs visi lieliski zinām. Uzzīmēšu 3 stūrīt, lai vieglāk mēs varētu izteikt. Tā ir vēl viena metode, kā mēs varam formulās nezinām atrast. Aizsadzam ar pirkstu, mums ir vajadzīga masa. Un tātad masa ir blīvums reiz tilpums, ja viņi atrodas viens otram blakus. Un atliek savietot skaitļus, tātad blīvums ir 0,0113, tātad to, ko es nenodzēsu, vēl redzat noderēs,
un reiz tilpums, kas ir dots, tie 90 kubikmetri. Un šeit atkal mums būs nopaļoti tādu pašu skaitli. Es tagad pareizinu ar 90. Un tas ir, ja nopaļošu vienas kometas, divas zīmīgos cipars, es kometu atstāšu, tad 0 nav zīmīgs, 1 un 3. Un tie ir kilogrami. Kilogrami. Un attiecīgi tabuliņā, redzēšu šo laukā, tad ir 1,0 un 13. 1,0 13 kilogrami. Nu, lūk tā, un uzdevums ir atrisināts. Jā, un vēl viena piebilde par uzdevumiem, kas ir līdzīgi doti tabulās, ir neliela rukas kļūda ieviesusies, pievērs uzmanību, ka masa, kas tur ir norādīta, neviena no tām masām nepārsniedz 5 kg. Tātad tur vienkārši nav ielikts komats tajās tabulās pie masas, jo tur ir 2000 ar kaut ko, ņem vairāk, tie ir 2 komats ar kaut ko kilogrami. Tāds masas tehnisks ieteikums. Lai izdodas, un lai izdodas, protams, izmantot pašu svarīgāko šo te tabulu, piesātināt ūdens dvaika, pārcēles piedienas un blīvums. Šī tabula šajā uzdevumā ir pamatā. Paldies, ka skatījies!